Tas, kas šeit ir uzstaps, tas mīļai ir uzstaps visiem kopā mums. Lai būtu vieta, kur atnākt, lai būtu vieta, kur atpūsties. Kultūra ir tas, kas mūs vienmē. Un man gribētu šobrīd runāt īsi garu nerunāšu mums lielai mākslinieki. Gribētos, lai šī māja ir viens no vienojošajiem elementiem starp mums, līgatnes novada ļaudīm, starp līgatniešiem, augšlīgatniešiem, starp ratniekos, ķempjos, skaripēs dzīvojošiem. Mēs esam mazs novads, un tāpēc mēs esam stiprs novads. Un mums ir jāatrās kopumā. Mums, visiem līgatnes novada ļaudīm, lai kur mēs dzīvot šai mazajā, skaistajā, Dieva dotajā novadā, ir jāatrās kopā. Un es piedāvāju nekašķieties, kam tur labāk vai kam tur sliktāk, bet ar smaidu sejā veidot savu vietu, savu novadu mums un mūsu bērniem. Lai kopā mums izdodās un lai skaists šis vakars. Kuru nedrīkst palaist garam, jo ir pagājuši ārkārtīgi daudz gadi, kad es pēdējo reizi kāpu šīs skatuves. Un man šīs bija mājas. Par mājām mēs jau šodien noteikti parunāsim, bet ienākot šeit, man likās, ka Latvija uzplaukos, jo mans vecās mājas arī ir uzplaukos. Grupa Lādzers mēs... priekšsēdātājs bija runāt. Sareklāts. Mēs nospēlēsim vairākas dziesmas, mums būs arī pašās beigās pārsteigums, jo tā saucamā grupa, kas kādreiz šeit uzstājās, grupa pasažieri, esmu visus personīgi sazvanījis, un visi šodien ir atraduši laiku un ieradušies. Tādīšu pēc tam vēlāk, tā kā būs nedaudz arī koncertu laikā pārsteigums. Tātad, nebaidīgs. Ļauj lietum sevi aiznestīt. Lielām upēm sevi izrādīt. Ļauj straumei sevi pārveidot, kā tai tīk. Ieskaties, tā apstāju mūs iestrīts. Thank you.
Lūk, šī dziesma vispār tagad ir izpelnījusies pilnīgi citu auditoriju. Erotā viņa skanēja vislabāk. Es tagad mēģinu atdirināt kaut kā, kā tie čaļi, nu jā, pie tam čaļi bija izvēlējušies šo dziesmu attiecībā pret meitenēm. Mēs vienmēr skatāmies, uzskatāmies no malas, kā mūsu skaindarbi dzīvo kaut kādu savu dzīvi un bieži vien iespaidojamies, jo tā jau tas ir, ka tā vien pašiem liekas, ka mēs esam tie galvenie. Mēs īstenībā esam tikai novērotāji arī attiecībā pret saviem skaindarbiem, pret savām dziesmām. Viena dziesma, kuru, te gan es varētu teikt tāds zināms paralēls balts melns, piesakot šo dziesmu, jo šī ir viena no pirmajām Lādzera dziesmām, kas tāpa ļoti daudz gadus atpakaļ, kaut gan ja tagad es iepazīstināšu savu pirmo ansamblu, tas bija jau, nu varētu teikt, jau tomēr jaunāko laika notikumi. Dziesma saucās Tu esi vēl jauns tev visu savu priekšā, un es viņu savā laikā dziedāju ar jauniešu koriem lielkoncertā, un man toreiz bija tāda sajūta, ka man patiešām joprojām viss ir priekšā, un ziniet, es tagad stāvu šeit uz šīs skatus, un kā rāci atceros, kā tas bija un kā tas tagad jūtās, un tad es arī varu teikt, ka man liekas, ka joprojām viss vēl mums ir priekšā. Tu esi vēl jauns, tev viss vēl priekšā. Thank you.
mums ir šausmīgi daudz karstums, ģitāra momentā apsiet. Tas ir tik muļķīgi, ka man vienmēr jārunā ir arī tādos brīžos, kad jāskaņo ģitāra. Muļķīgā būtu ir runāt karstumums. Jā, jā. Tas ir, ka šādās situācijās es... Es dargos koncertos parasti kāds uzskaņu skatos, jā? Un nevis parunā. Jūs varat plaudēt tikmēr, ka mēs skaļojam. Tas ir tā vērts. Vai pat vairāk var apkalēt? Jā. Daudies, man jātiek līdz mīt. Jātiek līdz mīt. Nu, ka būs mīt, tad jūs plaudēsiet? Ir. Viens no mīļajiem cilvēkiem, kuru mēs savā dzīves laikā esam satikuši, dzīvnieks Pēters Brūvers, ir aizpeldējis ar savām stikla laivām. Un nav tāds koncerts, kurš esam sapazinušies un iepazīšanies ar viņu, kad mēs viņam neveltītu kādu skaņdēm. Gan brīnums, gan dabas koncertzālē, gan arī Lācerā. Stikla laivas, Pēteri. Man liekas, jau bija projā, kad vienāca no debesēs. Ar balodi, ar dievosni, ar zīli tik pie logarūs. Man liekas, jau bija citu, kur atmiņas vairs neuzsniet, kad saņēmu no tevisi. Nekad nav nopļaujams. Tas bija tik sen aiz mīlas vārījā, aiz sniega vārdu mūžības. Bet viegrinies ar pīpu zodos, uz rudens svaigznē mūkojies. Tas bija tik sen, tas bija vakar, pakāt nopēc tik laivas vārdu. Thank you.
gribat aplaudēt. Man mazliet vesels strīds ir mūžīgi, es visu laiku gribu spēlēt ģitāru. Čaļiem saka, man varētu arī nespēlēt kādā dziesmā. Bet man patīk. Ko es varu darīt? Un par ģitārām vispār šodien mums te kopā sanācām tik lielu stāstu, jo vienam no mūsu kolēģiem nebija ģitāras, un viņš tā kā palūdz, vai kāds nevarētu aizdot, un tad viņam sadas, tas te ir 1, 2, 3, 4, nu, vēl 5 un vēl kāds ģitāras. Kadrā gadījumā te var arī kāds no malas atnākt un uzspēlēt. Dziesmiņa, kur ir nākošā, arī tādā diezgan, nu, varētu teikt, nostaļģiskā garā tajā nozīmē un ar tādu simbolisku nozīmi, kas teica pirmīt, tu esi vēl jauns, tev viss vēl priekšā, tev arī tā varētu teikt, ka tas vēl nebūs viss. Te gan runīt par mīlestību, jo arī to mēs gribam taču ikvienā vecumā satikt. Piekrīt man, viss piekrīt man. Thank you.
Dzīve rūk tā dzīves sala, no
par pīcils gādām, cēlas ziņas tumšas mīnas, saļas kādā pīnas, lūgos sveču atsvītu, sveicēm pretī paldies, mīnkos ievātiem labu vēlē, vecās labās pletes svēlē, būs jau labi, būs jau silbi, viņš no gaisa valdi mildi, mainis miegas atvaldi pēles, būs tu smēles, Viņš nodzina dzinam, bet tu guli miegā grims, nevainīgs jau piecims. Tu apspieti loga piepulcē! Sudrabs man viņš nodzina dzinam, bet tu guli miegā grims, nevainīgs jau piecims. Būs jau labi, būs jau silbi, viņš no gaisa valdi mildi, mainis miegas atvaldi pēles, būs tu smēles. Viņš no gaisa valdi mieru, mainis miegas atvaldi pēles, kurš tu smēdes kāno mēs. Kurš tu smēdes kāno mēs. Būs jau labi, būs jau silti, viņš no gaisa valdi mieru, mainis miegas atvaldi pēles, kurš tu smēdes. Jau labi, būs jau silti, viņš no gaisa valdi mildi, mainis miegas atvaldi pēles, kurš tu smēles kāno mēs. Būs jau labi, būs jau silti, viņš no gaisa valdi mildi, mainis miegas atvaldi pēles, kurš tu smēles. Būs jau labi, būs jau silti, viņš no gaisa valdi mildi, mainis miegas atvaldi pēles, kurš tu smēles kāno mēs. Skaisti dziedāja, bija arī pirms nāca tāda grupa kā Jumbrava. Un, citu, tieši šis ansambles bija tas, kas man aizilināja no līgatnes projām. Tur es iepazinu Aigaru Bojtišu pēc tam jau, Aigaru Grāveru un citas palreiz kolēģis. Un toreiz ļoti grūti man aizilināja no šajienas projām, tāpēc, ka mēs bijām labākie. Šis ansambles līgatnes bija labākais rajonā, vai tas šitas nav faktiķi, ko tagad? Tā viens, mēs bijām labāki uz pusstundu, jo tad, kad bija jāspēlē stundas programmā, jo tā bija karjeras tarifikācijas skatēs, tad mēs nepavilkām. Ļoti jau pavilk! Thank you.
es rozes ien. Saki, kāpēc maigu atras mūžam manam caurs. Pats ar tevi saucas jās. Visu tikai rozes ien. Un kad manā stundā uzsāks rudenis mīlas un iet pīkšķus brīdi klusā rozes iet. Tagad saprotu un redzu visus sūrus, kur man ir un kā neredzamā pavidīja visu tikai rozes ir. Kādreiz tālās senās dienās radies tīvais skaistais sirds un enerzīgi gadiem vāri vēl uz zemes rozes ir. Ziedam kopā! Saki, kāpēc mani godas mūžam manam caurs ir. Pats ar tevi saudzes jāsmu visu tikai rozes ir. Un kad man see you.